Re, viss ēters ir te! Šodien ir ceturtdiena un ierasts ceturtdienā Saeimas deputāts sanāk uz sēdi. Jā, daudz būtisku jautājumu šodien skaitā arī, kas ir saistīti ar pieminekļu uzvaras parkā un jautu daļu par Saeimas aktualitātēm. Madar Līcīte ziņos. Labrīt, Madar! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien Saeima plānoja lemt par likuma grozījumiem, lai atceltu visus juridiskos šķēršļus, jūs tikko jau pieminētā pieminekļa nojaukšanai Pārdaugavā. Un sarunai mums pievienojas Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētājs Rihards Kolts. Labrīt. Labrīt. Un sakiet, kas konkrēti notiks pēc šī likuma grozījuma pieņemšanas? Izsludināšana. Un tālāk? Ir skaidrs, es ļoti ceru, ka šodien vispār tas iecerētais plāns, ka mēs abos divos lasījumos steidzamībā pieņemam. Pieņemšanas gadījumā tad prezidentam 10 dienu laikā ir jāizsludina. Tātad es pieļauju, ja ir tā lielā steidzamība, tad 16. Maijā stājas spēkā līguma apturēšana darbība, konkrēti 13. Panta. Bet tas nav vienīgais līgums, ir arī otrs līgums par dubultu nodokļu neaplikšanu. Un tas ir rezultējies ārlietu komisijas, es teikšu tā, diezgan intensīvam pēdējā mēneša darbam, izvērtējot visus divpusējos līgumus. Koncentrēšanās nebija tikai uz šo mums visiem labi zināmo, bēdīgi slaveno 94. Gada līguma 13. Pantu. Un atgādināsim, kad es paredzēju uzturēt šādus memoriāls būs un karavīru masu abedījuma vietas. Šajā ziņā Latvija konsekventi ietur un ievēro savas starptautiskās uzņemtās saistības. Un šeit es minu 2008. Gada līgumus par abedījuma vietām, kur šis līgums paliek arī spēkā. Un Latvija absolūti uzņemās tās saistības, ka rūpēties par tiešām otrajā pasaules karā neviens nešķiro, kurā fronts pusē karoja, ir tiesības izrādīt cieņu un kapu vietas neviens neaiztiek. Un kuram būs jāuzņemās tagad šī pieminekļa demontāža? Īpašam tiesību turētājiem, vismaz tiem zemes īpašniekiem, uz kā piemēram arī okupācijas stabs atrodas un arī citi aptuveni 300 līdzvērtīgi objekti. Un tad ir jāpieņem arī lēmums, jā? Rīgas mērs ir paziņojis, ka viņa prāt tas varētu prasīt 13 mēnešus. Vai jūsuprāt, šis termiņš ir samērīgs? Viņš gan bija domājis arī to, ka visticamāk varētu arī tikt pārsūdzēts lēmums. Es pieļauju, ka Rīgas doma savus iekšējās procedūras ietvaros jau vērtē dažādas tos variantus un risinājumus. Tas, kas ir izskanējis, tas, es domāju, ir tāds vispār pieņemtā standarta procedūrā, atbilstoši Latvijas normatīviem aktiem. Bet skaidrs, ka šeit ir vajadzētu tomēr jau Saeima skata līgums un nosaka steidzamību. Tad arī steidzamību būtu jāvērtē Rīgas domē pieņemt pirmkārt arī politisku lēmumu un tālāk jau dot uzdevumus atbildīgajām iestādēm. Ja būs nepieciešams, arī parlamenta valdības līmenī skatīsimies, kā varam palīdzēt šo procesu pātrināt. Vai jūs esat vērtējuši ārlietu komisijā, kāda varētu būt Krievijas reakcija? Skaidrs ir viens, ka noteikti pastiprināsies dezinformācija starptautiskajā vidē no Krievijas propagandas mediju puses. Tas ir absolūti skaidrs, kas atiec par līguma apturēšanu. Šajā gadījumā mēs neesam unikāli, tomēr arī kopš 24. Februāra ir arī virkni citas valsts, kas ir apturējis dažādas līgums, tieši divpusējos līgums ar Krievijas federāciju. Līdz ar to ir tā grūti arī vērtēt. Protams, drošības riski ir absolūti visi jāizvērtē, bet tāds tiešais kaut kāds tagad vēršanās, tāds apdraudējums fiziskā formā, es nesaredzu, ka tas rada. Ir sauksies arī jau uz ziedojumu vākšanu šie pieminekļi nojaukšanai, vai ir kāds aplēsis, cik liela summa būs nepieciešama? Atkal. Tas būtu jāvērtē tiešām ekspertiem, inženieru, tehniskajiem personālām, cik šāda būve no konstrukcijas viedokļa, demontēšana vai nojaukšana, tie visi risinājumi, tas ir dažādas tās izmaksas, bet es saprotu, tas aprēķins tāds, ka minimums, es saprotu, ir pusmiljons. Manā skatījumā, protams, atkal negribu Rīgas domas kompetencē, bet arī šo nojaukšanas demontāžas procedūru, es domāju, pat var sadalīt etapos. Es domāju, ka prioritāri ir jānovāc visu, kas ir virs zemes. Jo, kā zināms, šim objektām ir arī pazemē telpas, kāds mērkungs arī minēja, pat ir šīs 20 metru dziļās kolonas, kas ir apakšā balsta kolonas. Galvenais no virspus novacam. Var jau arī sākt
pamazām gan ar statuju aizvākšanu un attiecīgi pēc tam arī obeliska demontēšanu. Jūs partijas biedrs Jānis Dombrava ir paziņots, ka strādā pie likuma grozījumiem, lai Latvijai nelojālās personas no šejienes tiktu izraidītas. Vai jūs varat sīkāk izstāstīt par šo iniciatīvu? Es nevaru sīkāk izstāstīt to, ko es vēl pagaidām neesmu redzējis savām acīm. Saprot, ka Dombrovs kungs ir nācis publiski klajā ar šādu ierosinājumu. Nu, gaidīsim, kad būs konkrēts likuma projekts, vai vismaz tas redzējums, kādā veidā tas ir praktiski vispār īstenojams. Pats personīgi es uzskatu, ka ir vērtējot tos divpusējos līgumus ar Krievijas federāciju. Viens, kas ir spēkā un arī komisija lēma atstāt spēkā, ir 93. Gada līgums starp Latviju un Krieviju par pārceļošanas atbalstīšanu. Un es domāju, ka šī programma būtu jāaktualizē nacionālā līmenī. Varbūt pat arī jāveicina kaut kāds atbalsta mehānisms tām personām, kurš šeit jūtās absolūti, vai viņas, nezinu, diskreditē un šeit nevar dzīvot. Kā vakardien panorāmas sižetā mēs visi Latviju ļoti labi redzējām, kad nu, cilvēkiem izskatās, ka ir ļoti neomalīgi vispār dzīvot un labprāt izrēķinātos ar visu Latviju pirmkārt. Un šādām personām piedāvāt, ka mēs varam palīdzēt ar pārcelšanās izdevumu sekšanu, pārcelšanās līgums arī paredz visādas muitas atvieglojums, pārējo, un šo programmu vajadzētu popularizēt. Jā, un visbeidzot saistībā ar šiem 9. Maija notikumiem, kas notika arī Rīgā, vai jūsuprāt vajadzētu iekšlietu ministrei atkāpties arī ar galvenajā no amata? Es saprotu, ka pašlaik, kad mēs runājam, aizirt turpinās Nacionālās apvienības frakcijas sēde, kas pārtraukums tika pasludināts vakardien, jo bija dažādi arī citi darbi, kur mēs tikāmies ar iekšlietu ministri, ar valsts policijas priekšnieku. Es pagaidām nevarētu teikt, kāds ir kopējums. Personīgais viedoklis? Pagaidām es vērtējumu, es gribu dzirdēt tiešām visus izvērtējumus, bet absolūti, nu es saredzu, ka bija nu, ļoti daudz neizdarītā, neplānotā un rīcībai bija jābūt straujākai. Visbeidot jūsu prognozes, cik milā vienprātībā saimi pieņem šo lēmumu šodien par biešo, par juridisko šķiešu likvidēšanu? Es domāju, ka absolūtais vairākums noteikti. Mēs redzam arī, kā ārlietu komisijā balsoja, tad tikai viena partija no opozīcijas balsoja pret. Saskaņas partija, pārējie gan koalīcijas partijas, gan arī neatkarīgie deputāti vismaz komisijā atbalstīja. Un es pieļauju arī, ka sēdes laikā arī būs līdzvērtīgs balsojums. Es jums teikšu lielu paldies par sarunu. Mēs turpināsim sekot līdzi šodien saimas pieņemtiem lēmumiem, bet tagad kolēģi